Sveiki, dārgie draugi! Hello everybody and welcome back to Sims 4 Stream LV. Kaut kā tā, ugadā iesāksim testa versiju. Es nezinu, vai šodien un šodien tagad nekas neuzkārsies. Cerams, ka viss strādās. Mēģināsim tikt tur, kur mēs palikām. Nezinu, vai kaut kas man strādās, bet nu, ok, laižam vaļā. Čo, bračkā, bračkas LV. Kur mēs varam paņemt gatavus simiņus? Mēs turpināsim to, ko mēs iesākām. Te ir gailītis, te dzīvo mums, vai atpakaļ mums vajag pārstāt uz šitiem. Pagaidi. Teik, man nesaglabājās tā ģimenīte, ko es uztaisīju. Es reāli uztaisīju normālus cilvēciņus, ja? Kur es viņus ieliku vispār? Ai, bļēns, man no jauna būs jātaisa. Nu labi, uztaisīsim ātri no jauna, kas tur... Kā iet normāli, no kurienes strīmo? Es no datora strīmoju caur OBI, UBS, Open Broadcasting, kaut kā to programmu tur sauc. Labi, uztaisīsim ātri jaunas čuvākus, ja? Es nogļučījās iepriekš viss interne. Nomainīsim ātri čuvāciņus. No jauna uztaisīsim tādus pašus, kā mums bija domāt viņu. Ar bārdām lielām, ja? Matiem ir, ja. Normāla frizūra. O, īstā frizola. Nu, nezinu, kā visiem iet un tev neiet. Kaut kas tur jāpamaina settingos, gan jau vien pie streaming server, tiem iestījumiem. Tā frizora vienkārši ir epic. Episka frizora, ne? Medžais. Tur no video spēlēm dažādām apģērbēm. Kas pa kuili? Labi. Zātro versiju uztaisīsim čuvāku.
picture. Love. Actives. Romantic. Hello, my name is. Nezinu, kā viņu nosaukt. Atkal Jarā un Kuls. Nu, Jarā. Trakais, man. Trakais Jarā un Kuls. Labi. Nāk, sievu uztaisīs. Nē, nu, sieviņu ātri uztaisīs. Jā, man iepriekš nobruka un tā visa ģim... Oh! Fucking nav! Dammit! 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 Labi, labi, liela netaisīsim viņu. Vidovēji. Bija resnīte, jā, bet nu ostaisim vidēji, netaisīsim lielvēji. XXL. Normāli pakaļumi. Labi, labi, ievēlas to vedriņu, iekš. Uj, nē, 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 ko man gurnis var mazāks. Nu, davai, taisi, bet... Augšu gan var labi uztaisīt, ne? Ko tu saki, bračkas LV? Tam. Ei, nu labi, randomājies. Random. Bombuča, o, šitā ir forša. Tā jau es. Nu, es neesmu, es tu netaisīšu, cik resmu, tā komo. Es uztaisītu viduvēju smuku meiču, skaties, redz uztaisīšanu. Bēm, Labi, labi, uztaisim, nu, komo. Nu, protams, ir pašas lielākos, vai ne, nu, nu, jā, tā. Tā, plecis lielākas bišķiņa. Tad tievāk vai tā. Labi, tas ir gatavs. Matus man liek savādāks. Matiņš savādāks. Princesā. Tā, kādas jums frizūriņas uzliksim? Natāška šitā būs, Natālija, Natāša. Būs Natāša, būs mums ar sarkaniem matiem, ne? Oskariņi, tā. Glasses. Nu, davai pa nūģīt uztaisīsim viņu. Make-ups. Un iepriekš sanāca normāla Natasha, bet man uzskārās internets un tagad, diemžēl, man jāpārtais šī burvīgā Natasha vēlreiz. Natasha, ka pārtaisīsim vēlreiz. Es neesmu profesionāls uz make-upiem, kā es salieku kaut ko uz haļaviņu. Nezinu, kas mums sanāks. Mēs vienkārši make-upojam viņam lūpiņas uzkrāsosim. Bet normāli sanāks, ne? Ko jūs sakat normāli? Ko ņerga domā pa šito dāmīti? Laba, ne? Nepiestāv lūpas tādas. Nu, okei, būs okei, prieš pirmās reizes. Uzliksim vēl klauna peintu viņai un viss būs kārtībā. Labi, labi, šito man nevajag, peintu nevajag, okei. Labi, tagad jāsaģēbi, jāsaģēbi.
pats svarīgākais, kas var būt izējamās drēmes, tā būs izējamās viņai. Protams, ka staigāsim šādi. Biksiņas nomainīsim uz šādām drēbītēm. Mēs uzliksim, protams, un, ko te mēs ikdienā staigājam šādās drēbēs, kāpēc mēs nestaigātu. Tā ir ikdiena, mēs staigājam normālās drēbēs ikdienās. Labi, labi, tas pārāk trakti būs. Nomainīsim kaut ko mazāk tādu. Kleitu parasto uzliksim. Tik īsi mini. Dievu, nokačātas rokas pārāk traki ir. Un stilu garpali jau. Es nezinu, Vračka LV, es nezinu, kā te uzsākt streamu. Nezinu, kāpēc nevaru uzsākt. Es jau viņu uztaisīsi vienkārši pai traku to dāmi. Priviet, Viktor! Uztaisīsi vienkārši vēl. Ej tu nozi, kas zitā skaitās bērnu spēlīte vēl, bļē. Labi, atstāsim, kāpēc ne? Kāpēc ne? Atstāsim tās pašas viņai. Kāpēc ne? Kāpēc ne? Tā tik ir tikai spēle. Futbolista. Gulēt viņa ies. Ies viņa gulēt. Šāda. Kāda viņa uz bērnu balītēm ies. Šāda. Un te viņa šāda. Peldēties šāda. Ok, gatavi. Love. Love. Kāpēc man grib precēties vienkārši. Romantiska. Džēnijs un romantika. Kreatīvi. Un uztad nosauksim par Natašu. Nataša. Raša. Nataša Raša. Nataša Raša. Tā. Ok. Hit that play button on. Un ir forša ģimenīte, ko jūs sakat par šo burvīgo ģimenīti, kāda viņa izskatās. Tev ir tajā OBS settingos jāpaņem savs YouTube konts, un tavā YouTube kontā pie iestatījumiem ir tāds kods, un tajā OBS-ā tev tas kods jāiekopē iekšā, moši to tu neesi izdarījis, nezinu. Nospiežam play. Mēģināsim nopirkt kaut kādu zemes gabalu trakajiem. Katrā ziņā ņemsim tūkstnesī. Tūkstnesī, vai? Tūkstnesī ir zemes gabala. Štuka 500 maksā. Paņemsim šito. 3500. Move in. Ok. Mēģināsim ielādēties par jaunu. Es nezinu, pie kuriem. Es neatceros vecīt. Nu, pie OBS-ā pašā skaties. Simu spēlēja, jā. Sims, o, man ielādējās. Man ielādējās, kā jūs redzat. Man ielādējās. Mēģināsim nokuļīt uzreiz šitot Natāša. Friendly sākumā. Sākumā viss sākas ar friendly. Insulaši un māji. Ask about day. Tur OBS-ā ir visādi settingi. Es nezinu, man grūti izstāstīt. Man pašam palīdzēja saštēlēt. Es nezinu. Man pašam pateica. Labi, sākam būvēšanas darbus. Te man tur kaimiņi dzīvo labi. Mēs sāksim būvēt māju par vienu. Mums vajag, sāksim mēs ar tualeti.
Ir tolete. 7000 tolete maksā. Tā, tolete būs te. Viņš. Tolete. Virtuve. Virtuve 11 štukas. Man tur dārgi nesanā. Pastājām štukām virtuve jāpērk. Es sim pirmo reizi spēlēju tieši šito daļu, es sims divi spēlēju agrāk un sen jau. Bet šī virtuve nopirksim. Krūta virtuve, protams, man dārgi viņa izmaksās. Pam. Kāds bija Modern Load kods? Nezinu, kāds ir izstāstīt. Es tikai gribu uzkakot nedaudz. O, tā man ir virtuve. Tā izstāsta ar jumtu man. Eiti, nes man pat nav jumta šitai mājai. Būs grūti. No šitais ir 104, tas laikam pats jaunākais, kā mums skaitās. Man ir 2000, un gultu uztaisīt. Gultu. Cik maksā gulta? Mēs uztaisīsim gultu viņiem. Pam. Uztaisījām gultu. Mēs varam spiest play. Uztaisīju viņam vienu gultu tikai, viņai ir ārā tā gulta. Es tā visu virtuvi izmaksāju dārgi. A viņai ir duša vispār. Kas pa moderno podu vispār? Uztaisīju reāli vannas istabu, kurā nav dušas iekšā. Es zinu Modern Load, bet kaut kāda kombinācija bija jāspēlēt to Modern Load kodu uzlikt, ja? Kā varēja to kodu aktivizēt, Modern Load Control, kaut kāds jāspiež bija. Man nav dušas reāli. Te vajadzēja būt vannas istabai normālai ar visām dušām, un pat māja nav nokrāsot. Labi, ko viņam vajag, tā es nekā nesaprotu. Natasha kaut ko jau spaida telefonā. Tā, parunāsimies ar Natašu. Romantik, uzreiz iesim. Offer rose, piedāvāsim rozi. Ctrl C. Nav Ctrl C. Ctrl Tab C nebija. No level up, dzīvi. Ko es spēlēju? Tas ir 104 goldī. Tā kā nomierinies. Tas ir 104. Ko viņa tagad darīs? Ko viņš dara, tas čuvāks? Ī, tu nos, kas te nav iebāsts iekšā šī spēlē? Kur tas čuvāks aizgāja? Tur ir Ctrl C. Ctrl Shift C, ja? Ctrl... Shift C. O, ir Modern Load bija. Modern Load. Modern Load. Ir man 50 štukas iedā. Bļāvēc, es aizmirstu pakaļ uzlikt sorry skarbais. Es atradu naudas kodu. Paldies, man nauda nāk iekšā. Ok? Ir 200 štukas, man ir. Pakaļa nav, ja? Pakaļa, kur? Come on, viņa vēl nokačās to pakaļ, viss kārtībā, vecīni. Ko mums šitais ten Jarāna onkuls dara? Jarāna onkuls sēž un viņa nav ko ēst reāli, nabagam. Tagad mēs varam normālu māju nopirkt, beidzot, mums nauda ir, tā kā sāksim nopirksim normālu māju. Nopirksim normālu māju, šito mēs pārdosim, kā es viņu varu pārdot? Sell.
Šitos visus pārdošu, veču, ne, viņš sēž tur, es nevaru pārdot. Labi, paņemsim, nopirksim dining room. Opa, kas pa smukām mājām. Cik šitais maksā? 9 štukas tikai. Tas ir pats sākums, tev vajag nolikt te kaut kur priekšnamiņš, o. Tikšu. Dzīvojamā istaba. Visādas gāzes plītas te iekšā, buļņam istaba slāči. Tā ir bērnu istaba, bērni nav pagaidā. Kas viņam pa fričan? Nu, fričana viņam labā, jā. Tāpat kā Jarā nonkulis, nu. Šitā ir laba Halloween kaut kāds apdeitiņš, neliels mums te bijis. Šito mēs piemauksim te klāt. Kata jau baigā mums sanāks par šitādu pita. Šito vajag pārdot visu telpu. Kā es viņu varu notirvot. Es tu nekā nesaprotu. Oh. Jārāns visas riekstas apdauzīs pēc kauliem. Nu, es pamēģināšu tu tās mēs. Opā, kas mani subscriberoja tikko? Tā, mēs tulītās, mēs paņemsim šito tā. O, kur ir laba vannas istaba. Biznesa klases vannas istaba. Ieliksim viņu tā. Fingerboards. Paldies, vecī. Press Alt F4. Jā, man izies gan jau no spēles ar tavu Alt F4. Tā mums te vannas istaba. Šī te ir vairākas mājas, ko man šito visu vajag notinot. Čau, Melisā! Ā, man vajag guļam istabu nopēr pareizi. Kaut kādu krutu guļam istabu mums vajag, ja mēs tev lētajās nedzīvosim. Buj. Pasties kādā māja mums. Pam. Guļam istabu ir augšā. Ko mēs jau varam nopirkt viņiem? Mēs tev varam nopirkt, kas tas tāds ir? Tie ir viss kaut kas, ko mēs varam nopirkt. Kaut kādu televizoru telpu. Šito arī ņemam par 10 000. Pastīsimies pēc tam, kas tas ir. Mēs pagaidām nezinām, kas tas ir, bet mums viņu vajag. Mēs notēlojam. Es nopirkām vienkārši visu kaut ko. Mēs kaut ko sapirksimies. Labi, iesim uzspēlēt. Pastīsimies, ko Jarā nonkuls dara un ko Kaulainā dara. Mēs iesim kanti piesis. Dirty joke izstāstīsim viņam. Nerāt no joku pastāstīsim viņam. Kur simu nolādā internetā? Viņa stāsta viņam nerāt no joku, un viņam patika. Es varētu viņus sapārot un uztaisīt mazu... Ui, nē, ko es te saspaidīju? Kas tā pa māju? Tā ir mana māja, es viņu uztaisīju tikko. Un kaut kāda šķība māja, pastaries. Te ir tāda daļa tāda, un vienkārši šķības tāds. Ui, tai meičkam, meičkam reāli vajag kristāliņš paliek sūdīgs jau. Nātri jāsaspāro viņi, savādāk man te vienkārši kiss hands, davēja nomučo roku viņam. Kur viņš aizgāja? O, ko tas čuvāk teļuk skatīsies? Kur varēja palūrēt, cik viņam vajadzīgs ir, kas viņam vajadzīgs ir? Arē, kur ir? Ja tam viss ir okei, okay, meičukam vajag kaut ko. Kas viņai trūkst? Viņai ēst gribās, o, ēst. Kur ir ēdamais ledeskapī? Pagatavosim kaut ko pāēst. $3 pa 12 party size. Ei, pāēst. Nu, kas ir, Melisa?
Ah, nu cik tu ilgi dziedāsi, bet nu, come on. Nevajag dziedāt vairāk. Es nezinu, možu uzbaros pakaļ, paprovēsim, vai viņi uztais kaut ko pārējais, pastiknos, kā viņi gatavo vispār. Kā izskatās, kā simā taisēt. Kur viņi aizgāja taisīt par modelu tādu? Kur tu skriesim? Viņa bobam nesēs, tā nē. Viņa tualtē ēst taisīs, ej tu nos. Tualtē taisa ēst reāli. Viņai barbekiju vajadzēja, redzējāt? Viņa prasīja barbekiju viņai vai... Iegriez pirkstā. Aizsūtīt donate? Kā tu aizsūtīt donate? Tur jau tā lieta, viņa aizgāja uz vannas, es tam taisītu ēst, nu. Viņa ir muļķe. Taisa vannas istabā ēst, nu. Nu, reku, brač, kas jau vēl tev prasa, lai tu... Lai tev, nu... Kā saka, tev... Tas kods nav pareizs no YouTube, tev to kodu vajag iekopēt iekšā Steamā un tev aizies gan jau. Nu, viņi pārēdīs beidzot. Viņiem pat nav pusdienu galds, kur es prājies. Nu, kā neparādījās, come on, vecī. Control, alt, vē, alt, alt. Vajadzēja parādīt, ja jau šitos ten rāda, ja subscriberus met uz ekrānu, tad to var vajadzēja mest uz ekrānu. Check this out. A možda viņš vēlāk ieskaitās tas donēšu, es nezinu, vecību. Man pie Steam labā, pie dashboardā, pie donēšaniem, recently, nu, nulle. Nullīte pie donēšana setningiem. Ai, nezinu. Man rāda tos ten viss pārējos un donations. Man vajadzēja rādīt. Es varu repeat saspies rekordiem, parādās viss. Labi. Nu, es nezinu. Varbūt tur aizkava nelielē tiem visiem. Labi. Nu, viņa pabarojās. Ok, varam mēs malā to. Nu, nevis Steam, Stream Key, tev vajag vienkārši... Steam Keyā tev, nekā es saku, tur YouTubeā ir viens kods pie settingiem, un to kodu jāiekot pie OBS-ā iekšā, lai dzies tādā. Nu, okei, notestāšu tu līdz tās... Tāk. Man ir uzliks tikai ar PayPal, ka var donate spiest, ja, bet, nu, ja tu caur karti maksāji, bet, nu, it kā tu nevar caur karti, alert box. Test donation alert. Strādā, donation goals strādā man. Kāpēc neparādīja tavē, jo es nezinu, man nekur nekas nav parādījās. Nikas neparādījās. Bračka, es nezinu, pasties, Steamā jau nav daudz settingu, pasties, tur Steamā var atrast. Tur nav tik daudz tie settingu, lai nevarētu atrast.
Viņš ka jāparakņājās, paņem YouTube, mums ir jāapstrēs. Ja, ko viņi te flirtēja, mēs divi jau. Pārskaitīja kaimiņus. Nē, nu, es nezinu. Man strādā, man ir PayPal uzlikts, ir... Kā man YouTube uzrakstīt, lai atrastu? Nezinu, ierakst kaut kā OBS settings vai OBS connect YouTube. Es nezinu, kaut kā jau atrast. A, kur tā Natasha aizskrēja? Natasha aizgāja. Kas bija enerģi? Jā, gulēt, Natasha vajag gulēt. Ko bo... Jarā nonkuls kačājās vienkārši. Vienkārši nokačāties grib. Un droši vien, brāči, ka tā arī varētu meklēt. Es nezinu. Es nezinu, kas tava problēma. Nē, es eksperts šitie OBS-ā. Kas tā paspēja? Pamēģinam. Vai Arkane Games? O, viņa kapā kaut kā. Šitam čuvākam vajag gulēt, iesim gulēt. Kur ir gulta? Sleep. Tev labs donate gifs? Nē, nu lūt, tagad jūs redzējāt, man donate gifu nav, vai nav vairs interesanti. Bet nu, bļāviens, nu, nā. Reka, ka, reka DJs Betons saka, viņš nodēja nodonēja to, bet nu kas neatnāca brāviens. Augstilbas un pakaļa jākačā vecē. Ā, kur tu biji, ka es viņu taisīju, varēja man pateikt uzreiz. Viņai maz pakaļa, ja paskaties. Toči nevecīgi, jā, mums vajag pagaidu, mums ir kaut kāds plastiskās operācijas aparāts, ko var nopirkt, pastīsimies tuļās. Zin, ka vecajā simā bija. Bija tāds aparāts, kur var uztaisīt operāciju. Šitien laikam nebūs, man muž būs. Varēja uztaisīt reāli plastisko operāciju. Kas tas tāds ir? O, vi to uztaisīsim, davai, tad jau sastāšu tu. Jā, zinātnieku karjeru vajag uzkačāt augšā. Tas nav tāda. Šito paprot. Ai, te arī te vajag kačāt augšā līmeņus, lai uztaisītu. Ai, tu domā, ka PayPalā? Maz b... Ai, man tas datorpils tik šķīst un šķīst pret zemi. Davai, es ieiešu PayPalā, pastīšos. Es neesmu, es nezinu šitās lietas, neesmu. Nav nejausmas vecīt, bet nu, tur it kā viss bija sataisīts man. Tā, kur man tā Natasha palika? Ko es te filmēju man tad? Kur ir Natasha? Kur tā Natasha mums palika? Natasha, Natasha, ka spēlē video spēles, viņai vajag gulēt. Ej, pagulj par šito čali kopā, man vai. Zāk, viņa nosprāgdījis. Ai, tur tas iekšā, viņa nevar, viņa sāk sapārot kopā. Viņa nav virsa sieva, viņa nevar gulēt blokus viens otram, bet vajadzēja uzlikt, viņa aprecējušies. Labi. Ā, tu uztaisīšu vēl vienu gultu, ja? Un tad es pastīšos pēc tam gulta. Vēl vienu guļam, es tev uzsatīsim gaisā. Nu, Natasha aizgājas dīvāni gulēt, nu vēl labāk. Gulta bija aizņemta, viņa aizgājas dīvāni gulēt vienkārši, redzēt? Viņa izgulējās uz dīvāni, viņai vajag es tualeti tagad dēļ. Viņai vajag es tualeti. Jūs. Mm-hmm.
Man tā pelīte nokrita zemē. Un šitais ten PayPalā nekāda, tur nekas nav settingos. Ne? Kas tur notika? Tikai spēlēt kaut ko. Natāša, jā, Natāša uz divām dzīvojās. Tā, Natāša, ko mums Natāša dara? Natāša šobrīd neja neko nedara, viņai vajag. Ko es tas sataidīju divas dzīvojamās istabas? Nei celt šito čuvāku augšā un ceļam viņa augšā pietis gulēt. Uztaisīt, lai viņa normāli vīrs ar sievi, lai vienā istabā gulēt. His hands. Prie kur tu pārāk? O, viņi te mēģina kaut ko nočiloties. Romantisko es flirtēsim. Mātei būs mods, tu saprati kurai, es nesapratu kurai, kādai mātei. Flirtkis. Viņš pārbučos viņu. Upper rose. Flirtkis. O, first time ever, kiss uztaisīt. Un šitais, ten es nezinu, DJ Beton, nu, come on. Man test donation strādā, es iegāju iekšā PayPalā, un PayPalā tur nav reāli nekā, varbūt. Un PayPalā reāli pie settingā. Čau, Nīl, paldies par subscribe. Redzi, DJ Beton, rādās šitie te, nu, paziņojumi rādās uz ekrāna, bet man šitajā pašā Steam labā nekā nav rakstīts, ka man būtu kaut kas, kaut gan man ir salikts, un tu nevarētu nosūtīt nepareizi, jo man ir viens PayPal konts tikai, un es to arī uztaisīts. Come on, nē. Kuk. Ui, drīz veikalu būs jāvarot uz beidzās. Ēdamai drīz beigsies. Man ir galdu uztaisīt savādāk. Viņa nav kur gatavot čuvākam. Ēdam galdu vajag uztaisīt. Šitā vai jo? Te viņš jau esi pagatavots no zēst virtuvē, nevis iet uz mājā.
Uzčīto naudu man ir uzčītota jau 153 štukām. Zoltāns TV, tik obanē, paldies vecīt. Un šitais te augstāki spēki ir pret tevi. Nu, nezinu. Nezinu, nezinu. Es varu ieiet ātri tajā Steam labā, pastīties, kas tur ir pa lietu. Bet man pat tajā Steam labā, opa, tajā Steam labā pat nerāda uz ekrāna, kad būtu kaut kas. Man tur vēlāk jau vēl, bet viņam uzreiz vajadzēja parādīt, ne? Vajadzēja uzreiz parādīt to visu. Viņa vajadzēja... Ei, veči, kas tevi sūvojat mani visu laiku? Paldies, puika TV. Labi, Jara nonkuls gatavo ēst mums šobrīd. Tā, Melisā, paldies, ka iegriezies. Es varu būt mods, nu, pagaidām, diemžēl nevajag man moderators. Tā kā vajadzēs, tad arī padomāsim. Kristiāns, paldies vecīt par subscribe. Tā, nu čuvāk gatavo ātrāk. Kā viņš gatavo ēst, jūs redzat? Viņš vienkārši visu izāra to šķīvi. Ja vien kaut kas nav tur PayPalā jāspirna ienākušais. Es esmu iegājis PayPalā iekšā. PayPalā es esmu atvēris savu kontiņu vaļā, ja, un es reāli pie aktivitātes ar nekas neparādās, tā kā tur viss varbūt aizies. Nezinu, vecī, paīgi kaut kā jocīgi. Tādās, ka tur nesūtīja miljonus man. Kāds 5 štukas atsūt. Cerās, ka tur atsūtīja eiro vai 1 vai 2 eiro, o, tu vismaz nav. Jo es nezinu, toči, kas pa vainu ir, jo man ir uzlīts viss, kā vajag, ja viss PayPal. Kāpēc viņš nemet uz ekrānu, es nezinu. Labi, čuvāks ēd tagad, viņš dabūs. A, kur Nataša mums ir? Kur Nataša mums ir? Nataša aizgājas gulēt, bet kamēr neviens neredz. Guļ vienkārši, redziet? Ā, nu jā, nē, Natašai vajag bišu pagulēt. Nataša bišu krāc. Un šitais... Čau KSIJV, čau teroris, čau gameditī. Gameditī, jā. Čau Estere. Estere. Estere pasties, reku, Jarā nonkuls sēž tualetē šobrīd. Tā, viņam jāiz gribas vēl, tas ir šitai ten, Natašai. Natašai grib sēst šitam viss kārtībā. Jāceļ augšā tā Natašai, ar viņai pietiks gulēt. Reāli guļ visu dienu jau. Natašai, ka celsim augšā, viņa izsauva. Natašai celies augšā. Hello, motherfucker! Ja Natašai paiet šito pusdienu, grab serving. Viņš sataisīs tev paiku, paiet. Esmu rozā, jā, es uzliku moderātoru krāsu rozā. Varēsiet atšķirt sevi rozīgie sivēni. Ui, bēd! Atkal izšķīt pat zemi. Ui, man aiztīnās ekrāns tikmēr, kamēr man nokrita pelīte zemē, tā. Tāram strādā, savu strādā vēl. Tā Natašai mums, ko viņi te dara abi divi? Flirtēja abi divi, ne? Un ko tu spēlēji? Es 104 spēlēju. Bez 104. 20 cilvēki tiešraidē, obanā, točni. Daudz, daudz cilvēku skatās šobrīd, jā. Mums vajag saflirtēties tā, lai viņi var vienā gultā gulēt. Offer rose, piedāvāsim rozes. Kā vecene rozes piedāvās?
pa. Nu, es aplietēsimies, cik viņiem jāaplietējās, lai viņi varētu uztaisīt. Lai viņi varētu mazulīt uztaisīt. Paņemsim Bobiju un pieflirtēsimies. Vuhu, var taisīt uz divā! Ej, tu dos, tu pamēģināsi! Jūs jau zināt, ko nozīmē vuhu. Vuhu nozīmē taisīt bērnu. Bet mēs pamēģināsim, mēs varam uztaisīt vuhu. Nu, taisīs vuhu! Kājās stāvot! Ej, tu nost, un iet taisīt vuhu darīt. Davai, taisiet vuhu. Kā viņi to darīs? Davai. Viņi taisa vuhu šo. Piedzims mas Anatolijas piedzims. Mums meitene būs, mēs jau nezinām. Astoņpadsmit plus. Nu, GTA arī ir astoņpadsmit plus. GTA 5 arī ir astoņpadsmit plus. Tas gan. Nu, būs stāvoklis vai nebūs? Te jau neko nerāda, vienkārši saka, kustās, paskaties, salūts šaujās pat ārā, ne? Nu? Būs? Nebūs? Nevar zināt, jā, mēs vēlreiz, ne? Try for a baby, mēģināsim mazuli uzražot. Nu? Ir! Try for a baby, aiziet! Vai, veči, saņematies, jūs to varat! Vēl vienu! Es nezinu, vai sanāks, protams, nav ne jausmas. Nē, es mēģināju. Bet, nu, cerams, sanāks. Tā. Kas tas pa bomzīti aizgāja garām? Čuvāki dzīvo uz ielām, staigā arī tev pieeit un parunāties viņiem. Nezinu, sanāks viņai bērns vai nesanāks, nav ne jausmas. Tā, mums tur vajag. Young adult, viņi pat jaunieši, viņi pat nav, vai? Ej, tu nu. Labi, būs okei. Pastāvēs kādam izstāšanai bildītājai vienkārši. Buj basketbola hūpa, viņi grib basīt spēlēt, okei, nopirksim viņai basketbola grozu. Mēs varētu atrast. Es varētu vispār iepirkt pāris jaunas tehnikas, ne? Nauda pietiek. Šito pamainās, nezinu, kas tāds ir. Tāds ir sīkajam. To pēc tam paņemsim. Jaunu tehnoloģiju paņemsim. Kur vēl būtu basketbola? Ā, re, kur ir basketbola laukums? Vai? Visu lielo basketbola laukumu noperin. Iesim basīt paspēlēt, kā jau 2K16, 2K17. Shoot around. Normāli nopērk basīšu laukumu vienkārši. Nav kur naudu likt. Šitā ir krak versija ar visiem papildinājumiem laikam iekšā, cik es sapratu. Ko, ja neiet spēlēt, viņi netiek? Ai, ja duša vajag. A, man nav dušas, bļāviens. Pāc, viņa grib mazgāties, bet viņai nav dušas. Tas ir slikti. Ātri jāuztais dušas. Vannu viņai uztaisīsim. Šeit tev vannu. Bēm. Viņai vajag vannu. Viņai ies vannā vismaz. Take back. Fucking shitty, kitty.
Jā, Anna. Natāša mazgājās, redziet. Natāša mazgājās. Protams, var dabūt arī tādu versiju, kur nav šie lucīši priekšā, bet nu, to nedrīkst, nedrīkst laist. To var vienatnē spēlēt. Ko viņš man pie dušas klauvē, tas muļķis? Viņa nomazgāsies un viņai iedos to, ne? Viņai viss kārtībā ir tā. Kur man jārāna onkuls palika? Jārāna onkuls, kur mums ir, viņš skatās teļu, protams, viņam ir Samsungs 48 colīgais. Viņam neko it kā nevajag. Viņš var basīt mājā tu spēlēt. Shoot around. Kā noņemt kubiciņus? Jā, internetā modu vajag nokačāt. Nav durvis galvenais. Kur var durvis nopirkt normāls šitajā? Durvis. Kur pārdošanā durvis vai... Netiek iekšā galvenais. Basīt uzspēlēt netiek, nav durvis. Durvis. Tēm. Te. Jē. Nu, te tiks iekšā. Tiek iekšā tagad. O, uzvilk normāls drēbes beidzot. Natāša ar spēlēt iet uzreiz maldi. Natāša, ka uzspēlēsim arī. Natāša, ka arī spēlēs. Te ir 2K16. Kurš labāk met? Natāša nemāk mest. Jā, Natāša nemāk mest reāli. Patīsim uz priekšu, lai viņa ātrāk sametē. Bum, lai vismaz uzlādē vienu stabiņu savukārt. Tā, nu davai, vienu pielādēju, viens ir. Šito mēs varam likt mierā. Viņam paēst vai un aiziet vannā ieiet no sākuma. Burbuļu vannā ieiet. Kur viņš palika man? Kad viss spēlētājs? Nav vecīt, nē, es nezinu. Old. Sēd cerams, uz štukas nepārskaitītu. Cerams, štukas nepārskaitītu, jo es to saku, es uzspiešu dashboard un tur neparādās nekas pilnīgi. My donations, es tur ieju settingos, donation settings, PayPal, viss ir pierģistrēts, kredītkarte, nu es varu pielikt to, kredītkarte pielikt, labi, es to neesmu darījis, bet es varu piemest viņai, vajag. Vienīgi ar kredītkarte nevaru izvēlēties Latviju. Austrija, Denmark, Germany, United Kingdom, piemēram. Nē, nevar.
Un vēl es pamaināšu pats noziedot sev, nu, kas man 1 eiro pakāsīšu tur. Tu es pamaināšu uzspiest. Nospiedīsim uz sevi vēlreiz. Nospiedīsim share. Up, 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 up. Nu, tūlīt mēs notestēsim DJ Betonu, kas notiek. Es uzspiedīšu 1 eiriku uz sevis, ar savu PayPal, jā. Un es uzspiežu, un mēs tūlīt redzēsim, vai strādā. Vai strādā, vai nestrādā. Es pats no sevis reāli aizziedošu 1 eiriku sev. Type charge, security challenge kaut kāds ir. Zev, kā? Tūlīt mēs pamaināsim vienkārši, vai strādātu. Šas, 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 šas. Vēl joprojām tajā apmaksāju, jā, nu. Kaut kādi štēli tur ir man nepareizi. Ne, it kā viss pareizi, bet, nu. Tā tu līdz tās pastas, jā. Papā, papā. Es nezinu, kas problēma, toči nav nejausmas. Pirmo reizi pat uzlikt to visu. Tūlīt papraujuši pats no sava, ieiet tikšā vēlreiz. Sanāca beidzot, jā, bračka. Es jau tā neko nepalīdzēju, es nezināju pats, es tā tikai tā. Es tev tikai tā teicu, lai tu YouTube apsties, tā es pats. Tā. Man bija tāds, pareizi, tad jau labi. No. Es nezinu, kas pa štēlu ir reāli. Es reāli visu saštēlēju pareizi. NV. Kā jā, nu, nevar es pārbaudīt man pašam. Pašam jāmēģina. Pagaidām es nevaru apspīt. Tu.
Tā, nu tūlīt tās atgriezīsimies pie šī tā. Pie gameplay atpakaļ, es vienkārši gribu nokārtot to vienu štelu, kāpēc. Tā. Ai, labi, es to pēc streama izdarīšu jau savā galīgā pakaļā. Labi, paspēlēsim vēl. Nezinu, kas pa štelli ir. Bet nu, mēs vēl paspēlēsim apmēram pāris minūtes. Vēl pāris minūtes pakapāsim šito smieklīgo spēli. O, viņš gribēja iedankot, tas ir krāns. Redzējāt? Tas mēģināja iedankot, tas ir čuvāks. Kur viņš aizskrēja? Ziņā, nu jā, bet kur viņš aizskrēja? Pāri sagribēja. Žēl, ka man tik maza vieta, kur dzīvot. Zmuguras, jā, viņš žēl, ka tie zmuguras. Uēj, DJ Betona, nu okei, pastīsimies, es reāli nezinu, kas pa vainu, PayPal konts pielicis ir, visi pielicis un reāli nesaprotas, laikam tad arī slēgšu streamu ārā un pačekarēšos moši tur tiem settingiem, jo es nezinu, kas tur ir. Nav ne jausmas, kas tur ir pa vainu. Test donations strādā, bet īstais donations neiet, ne? Fucking shit. Ai, bļā. Tā kā, nu, labi, tad jau es, tas bija 103, ne, 104. Ja jūs patika 104, nospiediet like podziņu. Protams, mēs iesaivosim gameplay. Ja jūs kādreiz gribēsiet redzēt 104, kādreiz gribēsiet redzēt 104 vēlreiz, droši prasiet, jebkurā manā streamā rakstiet, ka vajag 104. Un viņš būs vēlreiz, protams, es viņu nedzēsīšu ārā. Tā kā, tiksimies next episode. Un jā, uzraksti Skype'ā, Niku uzaicināšu. Es nelietoju Skype'u īstenībā. Es nelietoju Skype'u, bet to... Tu vari man uzaicināt, Dēns, nezinu, kā to... To te, Discord, to programmu, Discord, lai Discordā uzaicinātu, tad, protams, vajag kaut kādu kodu, vai ne, pagaidušu, kas tu tas, paprovēšu atrast ātri. Fucking shit. Nezinu, vai šitais kods ir īstais tajā Discordā. Šito kodu varat mani aicināt, ja jūs gribat. Cerams, ka varēsiet atrast. Tas ir Discordā. Labi, tad jau tiksimies next epizode. Un atā. Un atā. Nav ne jausmas, kas tur ir ar tiem te. Kas lieliski, es vēl neesmu izslēdzis, bet nu jā, es slēgšu ārā, man jau viss ir aizvērts, iet. Man jau viss ir aizvērts, un mēs tikko nospēlējamies The Sims 4. Man vienkārši nestrādā neliela opcija ar tiem PayPaliem, es nezinu, kas pa vainu. Protams, es mēģināšu to izlabot. Es neesmu nekāds datoris, es, protams, nemācēšu to izdarīt. Bet nu... Tu tikko atnāci, un tev vienkārši jau jāiet projām, jā?
Karoči, nē, es nevaru, man vienkārši besis vajag, es varētu vienkārši, ja jūs gribat, protams, varat abonēt manu kanālu, un tad jau redzēsiet to citās tiešraides kaut kādas, un tad jau, karoči, viss dibenā, nu, ir dibenā, jā, nu, kas tur labi, ka cilvēks nenoziedot tur 10 eiro, bet, nu, labi, vismaz zināsim, ka nevar man ziedot, es, un tā, nu, viss jau it kā pareizi, bet, nu, nezinu, es kaut kur, jā, kā jums patīk 104 spiežēt laiku, un tad jau sijā ne epizodu, varbūt kaut ko, jā, tiksimies nākošajā epizodē, jā, tā visiem. Oh my God.